Svēto rakstu lasījums ir no Jāņa atklāsmes grāmatas, 20. Nodaļas. Tad es ieraudzīju troni, lielu un baltu, un uz tā sēdēja tas, no kura klātbūtnes aizbēga zeme un debess un vairs nebija atrodams. Un es ieraudzīju mirušos, lielos, un mazos stāvam troņa priekšā. Tad tika attīti rakstu ruļļi, un pēc tam vēl cits rullis – dzīvības grāmata. Un mirušos tiesāja pēc viņu darbiem, kas aprakstīti šajos ruļļos. Jūra atdeva atpakaļ tos, kas tajā miruši, Nāve un pazemes valstība atdeva atpakaļ tos, kas bija tajā, un ik viens tika tiesāts pēc viņa darbiem. Nāve un elle tika iemestas uguns ezerā. Šī ir otrā nāve, uguns ezers. Ik viens, kura vārds nebija ierakstīts dzīvības grāmatā, tika iemests Uguns ezerā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Jāņa atklāsmes grāmata ir tāds iemīļots sprediķotāja temats. Ir īpaši grūtos un pārmaiņu pilnos laikos. Tad, kad pasaulē notiek dažādas pārmaiņas un ierastā kārtība tiek izjaukta, tad, saprotams, daudzos cilvēkos rodas bailes, dažos arī dusmas, bailes no tā, ko nozīmē visi šie notikumi un pārmaiņas, un arī dusmas par to, ka mūsu ierastā, labi iekārtotā pasaulīte tiek it kā sagrauta. Un tad cilvēkos šīs bailes un dusmas tad arī rada zināmas noskaņas attiecībā uz ticību, un tad dzimst tādas izmisuma un ļaunu priekšnojautu pilnas intervijas un dažādi biedējoši raksti, kas runā par pasaules galu un sabrukumu un to, cik viss ir briesmīgi. Un tad, kad gribas par tādām lietām runāt, tad, protams, neviens cits Bībeles teksts neliekas tik piemērots, kā tieši Jāņa atklāsmes grāmata, lai šādas sabrukuma un Dieva tiesas vēstis, kuras man nesaprotam iemeslu dēļ paša sludinātāja dēvē par evaņģēliju un evaņģēliju aizstāvēšanu, lai šīs vēstis tad varētu paust un pamatot ar svēto rakstu vārdiem. Bet redziet, Jāņa atklāsmes grāmata ir ļoti neparasta. Un nebūt nav tā viegli un virspusēji skaidrojami, jo tās tēli ir biezi un cieši savijušies kopā. Tie tiešām ir dramatiski, un tieši tāpēc ir viegli tos pārvērst par tādu šausmināšanos, par pēdējo laiku briesmīgajiem notikumiem. Tikai jautājums vienmēr ir, vai pati šī grāmata tiešām tam ir domāta, lai mēs tā baidītos vai kļūtu kaut kā agresīvi noskaņot pret to, kas pasaulē mums apkārt notiek. Varbūt ir gluži otrādi. Varbūt ir tā, ka šīs grāmatas centrālā tēma atklājas tikai viņas pēdējās lapas pusēs, kur īstenībā mēs beidzot ieraugam, kā dēļ tas viss tika sacīts. Tā centrālā tēma izrādās ir kādas labas, un nenovēršamas pārmaiņas, kam šajā pasaulē ir jānotiek, un kuras neizbēgami arī notiks, jo tāds ir radītāja un visu mūsu tēva nodoms. Jā, šīs pārmaiņas, kam pasaulē ir jānotiek, prasīs lielas cīņas, tās sastapsies ar lielu pretestību gan no neticīgo, gan arī no ticīgo puses. Un jā, tas viss noslēgsies ar tikko mūsu kopīgi klausīto vēsti par lielo beigu tiesu, kurā katrs tiks vērtēts pēc viņa darbiem
un saņems pēc nopelniem. Un viss, kas nav rakstīts dzīvības grāmatā, kā jūs dzirdējāt, tiks beigās iemests lielajā uguns ezerā. Bet vēlreiz jautāsim, ko tas viss nozīmē un kāda ir šī apraksta jēga. Jo skaidrs ir viens, ka jau nākamajā teikumā atklāsmes grāmata runā par jaunām debesīm un jaunu zemi, kurā vairs nav ļaunuma, kurā vairs nav posta, nav nāves. Šīs grāmatas noslēgums ir žēlastības un optimismu pilns, ka reiz šīs cīņas būs izcīnītas. Un tad šī pasaule, kurā mēs dzīvojam, būs pārvērsta līdz nepazīšanai. Jo patiešām, tāda, kāda tā ir pašlaik, proti pilna netaisnības, ļaunprātības, nāves, tāda tā nevar pastāvēt mūžīgi. Jo nāve beigās aprī pati sevi. Vienīga dzīvība var turpināties un pastāvēt ilgstoši, mūžīgi. Jā, dīvainā kārtā noslēgums visam ir ļoti optimistisks, kā jau mēs to nereiz vien šeit esam kopīgi pieminējuši. Bet no šajā vakarā mūsu priekšā šis beigu tiesas dramatiskais apraksts. Visi, gan dzīvie, gan mirušie, tiek vēlreiz nostādīti troņa priekšā, tiesas priekšā, lai lemtu par viņu likteni. Un atkal, tie vārdi, kādos tas tiek aprakstīts, ir skarbi un dramatismu pilni, jo to nolūks ir mūs pamodināt, izraut no jebkura veida naudas, kādā mēs varētu būt ieslīguši. Šī beigu tiesa ir tā, no kuras kristieši visos laikmetos ir brīdinājuši un jā, savā ziņā arī baidījušies, jo lieta ir nopietna un lēmums ir nepielūdzams. Lēmums, tad citu pieņem kāds, kurš tiek aprakstīts tikai tādos vispārējos tēlos. Tas, kurš sēž uz troņa, tas, kura priekšā bēg debesis un zeme un paslēpjas tā, ka nevar vairs redzēt. Nu, kā vēl skaidrāk pateikt, ka šajā pasaulē pienāks brīdis, kad mums visiem būs jādod norēķins šī viena priekšā, kurš sēd goda tronī. Kas ir gribēts ar to pateikt? Redziet, tā nav tikai teorija par kaut ko, kas notiks laiku beigās. Īstenībā stāsts vienmēr ir par mūsu šodien. Un redziet, tad, kad Jāņa atklāsmes grāmata tika rakstīta pirmajos gadsimtos, kristiešiem bija svarīgi zināt un apliecināt, sastopoties ar dažādām vajāšanām, neizpratni, agresiju, gan no romiešiem, gan no pašu tautas locekļiem. Kristiešiem bija ļoti svarīgi zināt, un varbūt to ir svarīgi zināt arī mums, ka visas redzamās varas šajā pasaulē, lielie spēki, par kuriem mēs kādreiz tā ar bažām domājam un runājam, lai cik šīs varas liktos ārēji iespaidīgas, neapgāžamas un mūžīgas, īstenībā ir nekas. Nu, tāds puteklītis, neredzamās varas, Dieva klātbūtnes, Dieva valdīšanas vai Dieva valstības, kā mēs esam pieraduši to sacīt, priekšā. Redziet, to ir svarīgi saprast. Ja tīpaši netaisnību, varmācības, baiļu brīdī zināt, ka ļaunais var, protams, uz brīdi svinēt uzvaru. Viņš var uzkundzēties pār kādiem laikiem un vietām, bet pēdējais vārds nepieder cilvēkiem, nepieder cilvēku spriedumiem, pasaules varenajiem. Pēdējais vārds pieder tam, kur šos varenos ir radījis no nekā. Pēdējais vārds pieder Dievam.
Tam, kurš ir tik varens un liels, ka mēs pat īsti nevaram to aprakstīt, vien viņa troni nosaukt. Tieši radītājs, tas, kurš ir veidojis debesis un zemi, arī valda pār to visu. Un tieši viņš un vienīgi viņš arī piešķir pēdējo vērtējumu un nozīmi visam, kas pasaulē norisinās. Un to ir ļoti labi atcerēties, ir svarīgi uz to paļauties, lielos un mazos mērogos. Ņemsim kaut vai mūsu katra personisko dzīvi, arī tajā apzināties, ka mēs ar savu varēšanu, protams, kaut ko varam. Bet lielās lietās. Lielās lietās ir kāds, kas ir pāri mums. Viņa priekšā mēs esam atbildīgi. Viņš mums visu ir devis, un viņam pieder visa vara un viss gods. Tajos brīžos, kad dūša saplok un rodas sajūta, ka nu gan viss ir zaudēts, ļaunums ir tik liels, kad liekas nekas vairs to nevarēs apturēt, kristieši atgādināja sev, tā nav taisnība. Ļaunums spēj pastāvēt tikai tāpēc, ka ir labais. Tas spēj pastāvēt tikai tāpēc, ka pagaidām tam ir ļauts būt. Bet pienāks brīdis, ka tam visam tiks pielikts punkts. Un par to runā šis beigu tiesas apraksts. Jo kas tad ir šī beigu tiesa, par ko esam kaut ko varbūt dzirdējuši? Redziet, tā vienkāršot izsakoties, tā darbojas kā tāds, piedodiet, filtrs, kas atsijā to, kam ir nākotne Dievu priekšā un acīs. Un to, kā laiks ir ierobežots. Kam ir dota iespēja, bet kam ir lemts reiz beigties. Ir lietas, kurām ir nākotne, un ir lietas, kuras vienā brīdī beidzas. Un tad jūs saprotat, ka tas patiešām ir ļoti biedējošs notikums, jo kā tad, lai mēs tā zinām, piemēram, kas būs ar mums, vai mums ir nākotne tajā Dieva iecerē un plānā, ja varbūt arī mums nē. Bet no otras puses, es gribu, lai jūs to ievērojat. Senie kristieši vienmēr sacīja, ka šis Dieva tiesas brīdis, izvērtēšanas brīdis, patiešām ir īstais evaņģēlijs. Tā ir labā ziņa. Jo tā ir ļoti laba ziņa visiem, kas ir cietuši un varbūt turpina ciest no ļaunuma un netaisnības, kuri cieš no tā, ko pastrādā cilvēki, kuri cieš no nāves, no ciešanām, no visām bēdām, kas šai pasaulē vēl arvien ir tik daudz. Jo šis tēls par beigu tiesu grib sacīt, ka Dievs ir bezgalīgi žēlsirdīgs. Viņš ļauj visam šajā pasaulē lielā brīvībā būt. Un viņa lēmums ir ļaut labībai augt kopā ar nezāli līdz pat pļaujas laikam. Un tad gan labība un nezāle tiek nošķirtas. Vienā ir nākotne, otrai nē. Un tas bija iemesls, kādēļ kristieši sacīja, mums ir vērts domāt, kā mēs dzīvojam un kam mēs sekojam un kam mēs piederam, jo tas patiešām nav bezjēdzīgi. Ja mēs redzētu, ka šī pasaule vienkārši bezgalīgi turpināsies tāda, kāda viņa ir, tad mēs varētu sasīt, nu ir viena alga, kā mēs dzīvojam. Bet ja mēs saprotam, ka dažām lietām ir nākotnes un citām nē, tad kļūst svarīgs jautājums, kam mēs piederam. Tad sekošana dzīvībai kļūst par dzīvības un nāves jautājumu. Ne tikai mūsu personiskajā līmenī, bet arī pasaulē kopumā. Tieši tāpēc, ka laikmeti reiz mainīsies un šī pasaule beigsies un tās vietā taps jauna, tieši tāpēc ir svarīgi,
ka mūsos ir mūžīgā dzīvība, kā mēs to esam dzirdējuši. Proti, mūsos ir tā dzīve, tāda dzīve, kas pieder ne tikai šai pasaulē, bet tai pasaulē, kas vēl tikai nāk. Tur viņpus, tai lielajai nošķiršanai un Dieva tiesai. Tas svarīgais ir, lūk, vēlreiz, vai mēs dzīvojam tikai tādu dzīvi, kas pieder šai pasaulē, un tad, kad mēs to būsim nodzīvojuši, mēs varēsim sacīt Dievam paldies par šo iespēju, mēs nekad neesam gribējuši neko vairāk, un mēs arī nekad neko vairāk nedabūsim. Viss ir taisnīgi, tieši tā, kā mēs gribējām. Vai arī mēs gribam dzīvot tādu dzīvi, kurā ir nākotne, kas pieder nākotnē. Dzīvo tādu dzīvi, kura beigu tiesā spēj pastāvēt un iziet cauri šim filtram vai šim pārbaudījumam. Un redziet, kā jau bieži Bībelē tas mēdz notikt, atkal šeit ir viens paradoks, jo runa ir par vienu un to pašu norisi, Dievs šķir gaismu no tumsas, un šī viena norise ļaundariem ir ļoti drūma perspektīva, jo tas pasaka, ka viņu laiks ir ierobežots. Bet tiem, kas cieš no ļaunuma, tas ir atbrīvošanas un ilgi gaidītās taisnības brīdis. Te ir svarīgi vēl viena nianse. Redziet, kamēr mēs galīgi nepazīstam to, kas tur uz tā troņa sēd, iespēja nonākt šādā situācijā ir patiešām ļoti biedējoša. Kas to var zināt, kas viņam prātā vai ne? Bet Jāņa atklāsmes autors ļoti labi zina, kas un kāds patiesībā šis tiesnesis ir. Tāpēc, ka Jāņa atklāsmes autors tic, ka mēs ticam, ka Jēzus ir sava tēva atspulks, Dieva dēls. Tas, kas uz tā troņa sēž patiesībā, nav savādāks, tas nav neviens cits, kā mūsu brālis un mūsu draugs, bet arī mūsu kungs, Jēzus. Ne jau vēl pirms brīža, kad mēs kopīgi sacījām apustuļu ticības apliecību, mēs taču teicām, mēs ticam uz Jēzu Kristu, kurš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Jēzus un viņa dzīve ir un būs augstākais kritērijs, augstākais tiesnesis visam. Tas būs mēraukla. Tā būs mēraukla tam, ko ik viens jebkad ir darījis, vai tas būtu dzīvs, vai miris, vai šeit, vai tālumā. Un kāpēc? Tāpēc, ka mēs ticam, ka Jēzu atklājās mums mūžīgās dzīvības īstais avots un pamats. Viņš iemiesoja šo dzīvi, kas raksturīga jaunajām debesīm un jaunajai zemē, kas raksturīga ar spēju piedot un pieņemt, izrādīt žēlastību un mīlestību, darīt taisnību, nevis netaisnību, novērsties no ļaunā, pieķerties tam, kas labs. Un redziet, šeit ir tas paradoks, ka ik viens, kurš atzīst, ka Kristu ir dzīve, kuru ir vērts dzīvot, pat ja es to nespēju vēl šobrīd izdarīt. Tas, kurš to atzīst un tam tic, ar to jau pieder pie mūžīgās dzīvības un viņas mantiniekiem. Jo saprotiet, tas, kas tur notiek, ir, ka es savā sirdī piekrītu, es jau savā garā esmu vienots ar Kristu. Mēs viņu atzīstam. Un tas nozīmē, ka mūsos ir vismaz kāds sinepju graudiņš, kāds mazs punktiņš, kas jau pieder šai nākotnē. Un pat, ja mēs nespējam dzīvot šobrīd Kristum līdzīgu dzīvi visos jautājumos, savā ticībā mēs jau esam vienot ar viņu. Un garīgā nozīmē mēs esam nostājušies viņam līdzās. Viņa dzīve ir arī mūsu dzīve. Un tas ir kristīgās cerības un glābšanas pamats.
Tas ir iemesls, kādēļ mēs sakam, ka tas, kurš pieder Kristum, ir iegājis mūžīgajā dzīvībā. Vēl ar vien būdam iestiguši šajā pasaulē, tajā domāšanā, ar ko mēs esam piesūkušies, no kuras mēs nevaram tikt vaļā, mēs tomēr savā garā jau piederam Dievam caur to, ka mēs ticam Kristum. Un, saprotat, šeit nav tā ticība, kur es vienkārši piekrītu kaut kam. Bet runa ir par manu sirdi, kas saprot, ka tas, kas viņš ir un kāds viņš bija, ir patiesība. Tagad man iznāca tāds ļoti klasisks prediķis, vai ne? Vajag ticēt Jēzumam, mēs būsim izglābti. Un tā ir liela taisnība. Tikai runa jau nav par formulējumiem, par kaut kādām ārējām zīmēm, par ko mēs rādam pasaulē. Tāpēc arī šajā tiesas aprakstā netiek pieminēta kaut kāda ticība, bet tiek sacīts, ka tiek atritinātas grāmatas, kas tā laika pasaulē, kā jūs zināt, bija tāda grāmata ruļi, kuros gluži kā tādās vecās kinolentēs, acim redzot, ierakstīts viss, kas mūsu dzīves laikā ir noticis. Un tad klāt tiek atritināta dzīvības grāmata. No tā, kas ir Kristus un viņam piederīgās valstības grāmata. Un tad tās tiek salīdzinātas. Un atkal runa nav par nākotni, runa ir, lai mēs aizdomājamies par mūsu šodien, ka cilvēks dzīvo it kā divas dzīves, to veco un jauno. Vienu dzīvi, kas ir tīri ārēji, piederīga šai egoistiskajai pasaulē, kur, diemžēl, mēs neviens nevaram lepoties, ka esam kļuvuši mīlestības pilni un taisnīgi cilvēki. Bet tad mēs dzīvojam mūsu iekšējo dzīvi, kur mēs dažkārt ar asarām saprotam, cik tālu mēs esam no pilnības. Bet mūsu sirdīs mēs piederam viņam. Mēs ilgojamies pēc viņa. Un tā ir tā vieta, kur mūsu vārdi ir rakstīti Kristus grāmatā. Jo mūsu darbi ir atšķiram jau tagad. Mēs varam ļoti labi atšķirt, draugi. Tos brīžus, kad mēs rīkojamies saskaņā ar Kristus garu un kad mēs rīkojamies pretēji tam, Un tā nu mēs katru savas dzīves brīdi kaut ko rakstam, vai nu tajā grāmatā, kas satur visu to, nu, nosauksim nebūtisko, vai arī kaut ko ierakstam tajā grāmatā, kas satur visus dzīvības pavadienus. Tikai saprotiet pareizi, pasauli netiks tiesāta pēc kaut kādas formālas piederības, kaut kādām organizācijām vai vārdiem, ko mēs sakam. Pasaule tiks tiesāta pēc garīgās atbilstības Kristus garam. Tā gan ir kristiešu pārliecība. Lai kādai kultūrai tu piederētu, lai kādai ticībai tu piederētu, ja tu gribi piederēt Dievam, tev ir jāpieder viņa garam. Un mēs ticam, ka Kristu tas atklājās. Tāpēc viss, kas ir pilns ar dzīvību, ir līdzīgs Kristum. Bet, protams, svarīgi arī piebilst, ka vienīgais veids, kā konkrēti mēs varam būt droši un pārliecināti, ka mēs piederam šim garam, ir savienošanās ļoti tiešā un konkrētā veidā ar to, kas mums Kristu ir sludināts. Mūsu privilēģija ir pazīt Dieva tiesas kritēriju ļoti personiski, pazīt viņu kā cilvēku, Jēzu no Nacaretes. Bet pats interesantākais, protams, ir šīs pasāžas noslēgums. Tad, kad tu beigās tiek nošķirts labais no ļaunā, tas, kas dodas tālāk no tā, kam jāpaliek pagātnē, mēs pēkšņi dzirdam ļoti pārsteidzošus vārdus, kas laikam ir paslīdējuši garām daudziem Bībeles lasītājiem un skaidrotājiem. Jo vai jūs ievērojāt, kas te tika sacīts? Te tika sacīts nāve, Un elle tika iemestas uguns ezerā. Un es domāju, es ceru, ka jūs jūtat, kāds tas ir pārsteigums, vai ne? Nevis ir tā, ka ļaundari tiek iemest ellē, lai tur mocās, lai tad tur saņem pēc nopelniem, un mēs varam skatīties, kā viņi tur mocās un izjust gandarījumu. Nē, nē, nē. Tas, kas tā domā, lai vēlreiz pārskata savu vārdu, Vai tas ir rakstīts dzīvības grāmatā? Bet tiek sacīts, ka elle
un nāve tiek iemest ugunī. Un šis uguns ezers norāda, kā mēs saprotam, uz mūsu prātam neaptveram pilnīgu iznīcību. Tas ir tas uguns mūris, kam ļaunums personiskā un globālā līmenī nespēja tikt cauri. Tas, ko šis teksts pasaka, ir, ka beigu beigās Dievs iznīcinās nāvi un elli un visu ļauno. Jā, kopā ar visu ļaunumu, kopā ar ikvienu, kas nav rakstīts dzīvības grāmatā. Kāpēc šis ir svarīgi? Tāpēc, lai mēs vienmēr zinātu, ka Dievam nav vēlēšanās nevienu mocīt. Elli un nāvi ir pašas briesmīgākās lietas, ar ko cilvēkiem nāk sastapties, un atkal tas ir nevis tik daudz pēc nāves, bet jau tagad. Pilnīgs dzīvības un svētlaimes pretstats, tumsa un bezjēdzība. Un lūk šai tumsai un bezjēdzībai Dieva radītajā nākotnē nav vietas. Un tāpēc atkal ir paradoks, ka šobrīd nonākt nāvē vai piedzīvot elli, Nu, piemēram, savas pārliecības dēļ, kad tu praktizē un sludini šajā neiecietīgajā ļaunajā pasaulē piedošanu un žēlastību, un tevi bez žēlastības par to ienīst, piedzīvot nāvi un elli šobrīd nenozīmē, kā ar mums kaut kas neparasts un nepareizs ir noticis. Ja mums nāk to ciest, un pat mirt, tad atcerēsimies, ka arī Kristus pats šajā pasaulē, kādu viņš šobrīd ir, ir miris un cietis un nokāpis elles dziļumos. Tāpēc nē. Ne no tā, kas ar mums šobrīd notiek, mums būtu jābaidās. Bet jābaidās, ja tādrīk sacīt, ir vienīgi par to, vai mēs paliekam saistīti ar Kristus mīlestības un patiesības garu. Jo nāve un elle nevienu nespējas paturēt. Tās, kā mēs dzirdējām, atdos visus savus aprītos, un visi stāvēs troņa priekšā. Un kritērijs būs Kristus gara klātbūtne cilvēkā. Ja gars būs dzīvs, tad arī cilvēkam būs daļa pie jaunajām debesīm un zemes. Ja nē, tad tādai dzīvē nebūs turpinājuma. Noslēgums ir šis ezers. Kas izdzēš visas pēdas un liek visam atgriezties sākotnējā tukšumā, no kā viss tika radīts. Dramatiski vārdi, vai ne? Neapšaubām. Bet es ceru, ka man izdevās jums kaut nedaudz parādīt, ka patiesībā stāsts ir par Dieva taisnīgu un vēl ar vienu žēlastības pilnu rīcību. Ļaunums netiek mocīts. Tas tiek dzēsts. Varbūt jūs teiksiet, tas ir vēl trakāk. Bet atcerēsimies, ka tie arī ir tikai tēli, kas grib mums pateikt šo galveno. Nebaidies dzīvot, nebaidies būt labs šajā pasaulē, kura nav laba. Nebaidies aizstāvēt tos, kam dara pāri, nebaidies pat, ja tas nozīmētu nāvi un elli, bīsties vienīgi Dieva. Jo viņš ir tas, kas tev ir devis šo dzīvi, un viņa priekšā to atbildi par pilnīgi visu. Nebaidies no viņa, bet bīsties viņa. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē izjūti viņa priekšā šo lielo bijību, šo sajūtu, ka es esmu sastapies ar kādu, kas spēj manu dzīvi piepildīt un šo pasauli pārvērst. Viņš nedara pāri nevienam, kas meklē žēlastību un piedošanu. Neviens cilvēks, kas savā sirdī ir nožēlojis, nekad netiek no viņa atraidīts. Jo nožēla nozīmē, ka mūsos ir atjaunojusies kaut kāda saprašana, un mūsos atkal ir kāda veselīga, vesela daļa, kura saprot, kas ir labi un kas nav, un kas pieder Kristu, pieder nākotnē. Tāpēc tas, ko Jāņa atklāsmes grāmata saka mums, ir nebaidies. Nebaidies. Šī pasaule ir ļauna, bet nekļūsti tu ļauns. Ja tas tev nozīmētu nest savu krustu, ņem to. Nebaidies. Jo šī pasaule nebūs mūžīgi ļauna.
un nāvi un elle nepaturēs tos, ko tā ir aprijusi. Varanie neuzvarēs mūžīgi. Jā, viņi var tev nodarīt pāri šobrīd. Nāvi un elle var iedzelt ar savu dzeloni ārkārtīgi sāpīgi. Bet pēdējais vārds pieder Kristum. Un viņa atklātā Dieva žēlastība, mīlestība, pacietība, lēnprātība. Tā ir pasaules nākotne. Un tai mēs piederam. Un mēs zinām, ka šobrīd tas varbūt daudziem tā neizskatās, bet reiz to sapratīs visi. Reiz šī atziņa piepildīs visu zemi. Un tad arī būs iestājies tas prieka pilnais brīdis, par kuru Jāņa atklāsmes grāmata grib mums vēstīt. Esi vienots ar Kristu. Un tad beigu tiesa tev nebūs nekāda tiesa, bet priecīgs sastapšanās brīdis un pļaujas laiks. Cīņas ir izcīnītas. Sāpes palikušas aiz muguras. Ir pienācis laiks svinēt un priecāties, ka mēs esam uzticējušies Dievam, kas ir uzticības vērts. Un viņš svin uzvaru. Un mēs piederam viņam.